Partija vienotība tieši pēc mēneša 19. augustā plāno lemt par pārmaiņām partijas vadībā un turpmākajā kursā, lai vērotu saliedētību un atjaunotu savu popularitāti. Tikmēr jau vakar par izstāšanos no partijas izlēmuši vairāki labi zinām tās biedri. Nepiekrītot līdšanajai virzībai un arī kritizējot Saeimas frakcijas priekšsēdētājas Solītes Āboltiņas pārāk lielo ietekmi partijā, aiziet no vienotības nolēmuši Ines Dalveres, Laulīte Čigāne, Andrejs Judins, Aleksejs Lauskutovs un Ilze Viņķele. Tieši viņi šorīt ir Rīta Panorāmas studijā. Labrīt. Labrīt. Labrīt! Tieši vakar tātad partija lēma arī par kongresa sasaukšanu, kas būtu agrāk nekā rudenī, tad par 19. augustu ir runa arī. Partijas vadītājs Piebalgs pie mums bija arī uz interviju, un viņš paziņoja, ka atkārtot nekandidēs un ka partijai vajadzīgas radikālas pārmaiņas. Bet jūs tieši tagad aizējat, iznāk. Kā tad tā? Varbūt vajadzēja pagaidīt kongresu, un tās pārmaiņas notiktu, un varētu draudzīgi strādāt tālāk? Draudzīgi strādāt tālāk mēs turpināsim frakcijā, Saeimā līdz šī sasaukuma beigām. Un mūsu aiziešana arī ir daļa no tā radikālo pārmaiņu piedāvājuma. Proti padarīt vēlētājiem skaidru izvēli, par ko tad vienotība ir, kad mēs sākām, nu jau tagad būs krietni laika atpakaļ, tad vienotība bija platformā, kas piedāvāja izvēli arī liberāli domājošam cilvēkam. Nu, tagad gadu gaitā šis piedāvājums ir kļuvis koncentrētāks un sašaurinājies, un skaidrības labad, lai varētu arī īstenot savus politiskos uzstādījumus un pārliecības. Mums šķita, ka šis lēmums ir jādara tagad līdz kongresam, lai tad kolēģiem ir skaidra bilde. Bet ja piedāvājums ir sašaurinājies, ka jūs teicāt, ka jūs neticat pārmaiņām, ka viņš varētu atkal paplašināties, atgriezties pie vecās labās liberālās vienotības uzstādījumiem un ar to kongresa radikālām pārmaiņām, tādu, kā pati kādreiz teicāt, absolūtu atzimšanu. Iziet cauri vai pārdzimt līdzīgi? Mēs esam mēģinājuši vairākas reizes, vairākus secīgus kongresus, acīm redzot kolēģu vairākums vienotībā uzskatā par labu esam tomēr šo vairāk kā pat Vaideris kundze definēja un es uzzināju, ka vienotība vispār kļūsa par konservatīvu partiju ar kristīgiem piesitieniem. Tā kā es domāju, lai nav neskaidrības, daram šādi. Jūs minējāt, ka jūs gribat turpmāk īstenot savu politisku pārliecību, savus ideālus, un tomēr paliekat frakcijā. Vai tas jums nesasaist rokas, kāpēc jūs paliekat darboties frakcijā? Nu, pirmām kārtām šis brīdis, kur mēs esam kopā, sabiedrība un valsts, ir pietiekami nozīmīgs, proti vairākas lietas minamas. Saeimā šobrīd ļoti atbildīgs uzdevums ir lemt par nodokļu paketi. Ja? Līdz ar to ir jābūt prognozējamībai, Un arī partneriem prognozējumiem valdībai. Un vēl papildus jāmin, ka frakciju veido no viena saraksta ievēlētie deputāti, un mēs joprojām arī neesot partijas biedri, esam no viena saraksta ievēlētie deputāti. Bet tad paliekot frakcijā, jūs arī piekritīsit un atbalstīsit līdšanajās frakcijas vadītājas Solītes Āboltiņas palikšanu? Frakcija lemja, frakcijas vairākums lemja tā, kā frakcijas vairākums lemja, bet frakcijas darbu regulē līgums, kas ir pietiekami skaidri definēts attiecību izklāsts tad. Tad pretenziju jums faktiski Āboltiņas kundzes vadībā strādāt nebūs, lai gan es saprotu, vai tur neveidos pretrunu, ka jūs sākotnēji šķiļaties nost no partijas, tāpēc, ka tā ietekme pārāk liela? Pirmām kārtām, mēs šķiļamies tādēļ, ja esam izdarījuši izvēli aiziet no vienotības tādēļ, kā neredzam iespēju tātad īstenot savus politiskos uzstādījumus un pārliecības. Savukārt vienotības frakcija jau tagad ir tāda, kas apvieno arī kolēģus, kuri nav vienotības biedri. Jūs tad turpinat darboties frakcijā un tuvākajā laikā gaidām ir ļoti būtiski balsojumi, tostarp par nodokļu reformu plānu. Frakcijas vadītājs Olvita Āboltiņa iepriekš izteikusies visnotaļ kritiski par reformu, steigā apstiprināta, var radīt haosu.
Kāda ir jūsu nostāja? Vai jūs arī būsiet tikpat kritiski? Pirmām kārtām jāsaka, ka vienotības piesardzīgā kriticisma dēļ, tad mēs esam pie tāda šī reforma piedāvājuma, kāds tas ir tagad. Un, manuprāt, tas ir daudz skaidrāks nekā tas bija sākotnēji, kad to prezentēja sabiedrībai finanšu ministre Reizniece Sozoles kundze. Lietas, par ko vienotība jūtās gandarīta, ir vairākas. Pirmām kārtām šī nodokļu reforma piedāvā tomēr lielāku nevienlīdzības mazināšanas iespēju, un es domāju, Latvijai vēsturisks brīdis ir tas, ka mēs runājam un mēs arī piedāvājam progresīvu iedzīvotāju ienākumu nodokli. Tas, kas man personīgi rada bažas un nav skaidrs, kādēļ tas ir ielavījies nodokļu paketē, ir visnotaļ dīvainais piedāvājums daļai sabiedrības brīvprātīgās iemaksas trešajā pensiju līmenī padarīt par obligātām. Nevar izskaidrot, tas pietiekami būtiski ietekmē un neuz stabilitātes puses Latvijas pensiju sistēmu. Ministrs Reivs nav varējis pamatot, kas ir šie apsvērumi. Tas rada ilūziju autoratlīdzību saņēmējiem, ka viņi kaut ko varēs uzkrāt savai pensijai. Blēņas autoratlīdzību raksturs ir neregulārs. Šī piedāvātā iemaksa privātā pensiju fondā ir tāds mazs ielāpiņš lielam caurumam. Bet es ceru, ka mēs nāksim ar piedāvājumu uz otro lasījumu un iespējams šis neveiklais risinājums varētu tikt labots. Tad pret nodokļu reformu jūs esat krietni tāda pozitīvāka un cerīgāka nekā Āboltiņas kundze. Āboltiņas kundze gan arī ļoti labi apzinās nepieciešamību šo nodokļu reformu Saeimā apstiprināt. Par jūsu darbu Saeimā vēl pabeidzot, kāds būs tas jūsu ietekmes svars, balsu svars, teiksim, amati arī komisijās un citur? Tagad līdz ar aiziešanu no partijas jūs tos saglabāsiet vai tomēr arī atteiksieties? Mēs esam arī informējuši premjeru un apliecinājuši tam, ka apzināmies atbildību šobrīd gan par nodokļu reformas pieņemšanu Saeimā, gan arī, piemēram, izglītības jomā. Izglītības komisijai būs ļoti nopietnas lemšanas, ja, rudenī, gan par to skolu tīklu sakārtošanu. Un kas nu ir jāsaka, tad mums pieciem ir pietiekami nopietna parlamentārā un dažiem arī izpildvaras pieredze. Un man šķiet, ka tā profesionalitāte ir pietiekama, lai mēs šai sarežģītāji laikā varētu līdzēt tos nepieciešamos lēmumus dabūt savu. Par nākotni. Kurā virzienā tad jūs domājat pēc tam doties? Pašu veidojamais politiskais spēks, kā izskanējis, varētu būt tāds centriski proeiropeisks, kā mēs no Čekānas kundzes dzirdējām, vai tā būs jauna partija, vai tā būs integrēta vienība kādā citā politiskajā spēkā? Tā, pirmām kārtām, kādā izskatā un kombinācijās vēlētājiem tiks piedāvāt izvēle 18. Gada rudenī, vai tās būs apvienības, atsevišķu partiju listes, par to ir pāragri šobrīd spriest, izņemot, ka visticamāk būs tādas vērtības kā Saskaņa un ZZS, Nacionālā apvienība. Tā kā pārējais būs prognozēja pietiekami daudz jaunu piedāvājumu. Šobrīd sabiedrībā vēlētājiem, kam ir tuvas liberāli demokrātiskas vērtības, arī eiropeiskas, viņa partija šobrīd saucās, man nav par ko balsot. Un proti neviena no esošajām nepiedāvā šo pārstāvību, liberālo vērtību pārstāvību. Bet tā ir ideja, kas spējā izraut mūsdienās sabiedrību, jūs prāt, uzrunāt un būt nepieciešams? Manuprāt, ideja par indivīda brīvību modernā valstī, par brīvu cilvēku modernā valstī, kur valsts iejaucās indivīdu dzīvēs tik tā, lai novērstu nevienlīdzību un piedāvātu līdzvērtīgu iespēju, tad šī ideja ir mūžam dzīve. Latvijā ar to pārstāvību ir bijis nīkulīgāk, bet šobrīd es varu teikt, ka jauna paaudze politikā ir absolūti nepieciešama. 30-40 gadnieki ar labām izglītībām, ar pasaules pieredzi. Vienkārši tas, ka viņi ir bijuši ārpus politikas, ir arī mūsu dīvainā politiskā klimata viens no nelaimes cēloņiem. Un man ir pamats cerēt, ka šobrīd ir tāda pietiekami liela grupa cilvēku, kas ir gatavi nolikt savas vieglās dienas un būt politiski aktīvi.
manuprāt, tam ir jāpalīdz. Jautājums ir par to, cik daudz cilvēku arī būs gatavi atbalstīt šādu jaunu partiju ar jauniem dombiedriem. Vai jūs nebiedē tas, ka nu, pašreizējā ģeopolitiskā situācijā tie cilvēki, kuri ir līdz šim tādi apolitiski vai svārstījušies savos uzskatos, tās bailes no iebraucējiem, no terorisma varētu stipri spēlēt par sliktu tādai liberālai centriskai partijai? Lūkojamies uz rezultātiem Francijā, gluži pretēji. Ja? Līdz ar to, manuprāt, ka šī apdraudējuma sajūta ir mazināma ar darbību. Un kā jau es minēju, ir šī jaunu politikā vēl nebijušu cilvēku grupa, profesionāļi, pieredzējuši par sevi pārliecināti un droši cilvēki, nu, tā kā ar pasaules redzējumu, tas būtu milzīgs iegūms, ja būtu politiskais spēks, ka šos cilvēkus var Latvijas politikā iesaistīt. Ir kādi konkrēti cilvēki, zinām, kas jums varētu pievienoties šādi spēcīgi jauni? Ir zināmi konkrēti cilvēki, un mēs, nu, šis nav projekts, kas ir tapis tā kā vakar vai aizvakar. Mēs strādājam kopā no gada sākuma gan pie programmatiskiem dokumentiem, un nu, burtiski pāris nedēļu laikā tad šis pieteikums arī ar tiem cilvēkiem, kas ir gatavi šo ceļu iedu, taps zināms. Bet vēlreiz precizējot nobeigumā, tad tas būtu jūsu pilnīgi oriģināls jaunveidojums, nevis pievienošanās kādai partijai. Tā labā ziņa ir nevis mans, nevis manu Saeimas kolēģu, bet tas būs šo strādāt gatavo cilvēku šo spēka gados esošo 30-40 gadnieku piedāvājums, kur mums lūdz uz noteiktām lietām padomu, nu, uz noteiktām lietām mēs arī ar savu pieredzi varam palīdzēt. Jūs jau pievienojaties jau kaut kādai mēs masai, kas jau vidēji bija noformējusi. Grupai, jā, kas mēs paši uzskatā, radāt, bet paši pievienoties. Nu, tā pievienošanās tur jau neviens nevēlas bez sava pienesuma darboties, bet es saku tā labā ziņa, ka cilvēki ir gatavi kļūt politiski aktīvi.